Lai arī Latvija ir tālu no ASV, jau vēsturiski mums ir veidojušās pozitīvas attiecības. Arī Rēzeknē ir dažādas sadarbības iespējas ar šo valsti kultūras, izglītības un masu mediju jomā. Par to nesenās vizītes laikā Rēzeknē pārrunāja ASV vēstniecības pārstāvji un Rēzeknes kultūras un izglītības darbinieki. Par visām mūsu sadarbības programmām, ko mēs jau darām un plānojam darīt, var apskatīt mūsu mājaslapā, kas ir ASV vēstniecība Rīgā. Un otra lieliska lieta caur šīm programmām, ko mēs jau esam darījuši iepriekš, tā ir iespēja aicināt Amerikas speciālistus, lai viņi dalītos ar savām zināšanām un pieredzi. Lielākos iespaidus pilsētas viesi guva, apmeklējot nesen atklāto Austrumu Latvijas reģionālo daudzfunkcionālo centru Zeimuļus. Tajā ASV pārstāvji tikās ar jauniešiem, kas darbojās ar filmu veidošanu un multimediju pārstāvjiem. Šiem jauniešiem bija iespēja ne tikai prezentēt savus veikumus, bet arī uzdot jautājumus. Tikai vienkoši pašiem vajag vairāk iniciatīvas, jo saskatās vairāk, kas ir īm, kādi ir konkursi, kādus mēs varam savu filmu tolok rodēt. Un, protams, arī skatēties, kādas ir iespējas rakstēt projektus, lai atbilstētu savus filmu tapšanu. Sadarbība izglītības jomā pastāv jau vairākus gadus. Studentiem regulāri tiek piedāvātas dažādas apmaiņas programmas. Ir iespēja gan studēt pašiem ASV, gan arī pieaicināt pasniedzējus no turienes. Tas, ko mēs varam reklamēt no ASV vēstniecības puses, ir Fulbright programma, kas studentiem ir maģistratūras un doktorantūras studijām, un skolotājiem ir skolotāja programma līdz 3 mēnešiem Amerikā. Jaunās kultūras iestādes, Zeimuļus un topošā koncertzāle iespējams kļūs par labu platformu sadarbībai kultūras jomā. Noteikti tagad tās iespējas būs vēl plašākas, un mēs arī runājam jau šodien par dažām konkrētām iespējām. Mums ir pāris projekti padomā jau sākot tagad no rudens līdz nākamā gada pavasarim, ko mēs esam ieplānojuši, bet vēl nav viņi piesaistīti konkrētai pilsētai Latvijā, un Rēzekne varbūt varētu būt viena no tām. Vizītes ietveros ASV vēstniecības pārstāvji apmeklēja arī Rēzeknes saisto vidusskolu un Rēzeknes augstskolu.